Spēļa Elis ir slimība, kur pārņēmas Latviju. Tu to redzi, visi to apzinās, bet neviens neko nedara. Iedomājies 10 savus draugus, 8 no viņiem atbalsta šīs sērgas likvidēšanu. Spēļa Elis iet bojā cilvēki, tiek saplosīts ģimenes, tiek pazudināta tava valsts Latvija. Šis neprāts ir jāierobežo un jāieliek stingros rāmjos. Spēļēliem ir jāpazūd no lielām un mazām pilsētām, tām jāpazūd no Rīgas mikrorajoniem. Mani sauc Juris Jurašs. Pateicoties mūsu komandas cīņai, Rīgas doma pagājušajā gadā pieņēma lēmumu par 40 spēļēļu slēgšanu Rīgas vēsturiskajā centrā. Pirms vēlēšanām mēs tev to solījām, un nu tas ir izdarīts. Pagājušajā gadā azartspēļu kompānija ieņēmumi sasniedz 280 miljonus. Jeb 150 eiro uz katru Latvijas iedzīvotāju, ieskaitot pensionārus un zīdaiņus. Šogad ieņēmumu var pārsniegt 300 miljonus. Nodokļi, kurus šobrīd samaksā azartspēļu biznesmeņi, tāpat nonāks valsts budžetā. Nenospēlētā nauda paliks ģimenē un tiks izlietota daudz vērtīgāk. Un tik un tā tiks samaksāti nodokļi. Mēs neko neesam zaudējuši, ierobežojot smēķēšanu un alkoholu tirdzniecību. No azartspēlēm nav pilnīgi nekāda labuma. Vienīgais, ko tās patiešām dara, izraisa neārstējumu, cilvēku dvēseli kropļojošu un iznīcinošu slimību, jeb ļoti spēcīgu atkarību. Ļoti daudz noziegumu ir saistīti ar spēļu atkarības apmierināšanu. Zādzības, laupīšanas, krāpšanas, pats slepkavības. Spēļa Elis tāpat kā ātro kredītu kantoriem un lombardiem. Vislabāk vedas tur, kur cilvēki dzīvo uz nabadzības sliekšņa. Tie ir izmisuši cilvēki, kurus Spēļa Elis dodas kā uz pēdējās cerības iestādē. Es nešaubos, ka tiek pirktas politiskās partijas un politiķi. Jaunā konservatīvā partija ir vienīgais spēks, kurš ir gatavs drosmīgi rīkoties, lai sakārtot azartspēļu nozari. Vecās partijas nekad nav bijušas patstāvīgi savu lēmumu pieņemšanā. Viņu vietā lēmums pieņem sponsori. Un lai viņi neizstāsta, ka tas tā nav. Situācija ir kritiska un vilcināties nedrīkst. To redz un saprot katrs domājošs cilvēks. Spēļa Elis nav tikai Rīgas problēma. Lai sakārtot šo nozari, piedāvājam visā Latvijā slēgt kazino un spēļu zāles, kuras turpmāk būs pieejams tikai luksus viesnīcās. Ja arī tu domā tāpat kā mēs, dodies uz portālu manabals.lv un palīdz apturēt azartspēļu Elis ratu. Ja atbalsti mūsu darbu, dalies ar šo ziņu sociālajos tīklos. Kopā mēs varam paveikt lielas un labas lietas, kas tiešām maina dzīvi tavā, manā, mūsu Latvijā. Nāc, pievienojies un rīkojies. Godīgi, drosmīgi, gudri.